Atklāšanas pasākumā lentīte tika pārcirsta ar zobenu, tas simbolizējot pēdējo triju gadu cīņu, veidojot ziemas siltumnīcu kompleksu Kārsavas novada Mežvidos. Darbs ir bijis grūts, taču iznākums patīkami pārsteidz. Šobrīd siltumnīca aug vairāk nekā 6000 ķekaru tomātu stādi. Lai efektīvi varētu strādāt, aizgūstot pieredzi no Somijas, ir ierīkotas nolaižamās lampas. Attiecīgi pēc stāda lieluma tās tiek regulētas. Tas ļauj tomātu izaudzēt ar mazākām elektrības izmaksām. Savukārt papildus laistīšanai tiek izmantots lietus ūdens. Tomāti tiek audzēti minerālu vatē, taču tam nesot nekādas nozīmes. Divas funkcijas saknītēm ir. Noturēt augu, tas ir viens, otrais – apgādāt augu ar barības vielām. Šajā momentā, kā barības vielas tiek padotas ar laistīšanas sistēmas kapilārām caurulītēm, vienalga vai viņš sauk kūdrā, vai minerāla vata, vai šķembās, granti. Cis caurulītes ir laistīšanas sistēma ar adetiņas. Turpat tiek padots barības šķīdums, precīzi dozēts, lai nav par daudz, nav par maz. Tiek laistīts vairākas reizes dienā. Siltumnīcas izveidēji bija nepieciešams vairāk nekā 1 miljons latu. Apmēram 300 tūkstoši ir Eiropas nauda no lauka attīstības fonda līdzekļiem. Nākotnē siltumnīca tiks apsildīta ar atjaunojamo energoresursu no blakus veidotās koģenerācijas stacijas. Rudenī, kad tiks pabeigta koģenerācijas stacijas būvniecība, tad siltums tiks saražots efektīvā koģenerācijas ciklā. Un principā mēs izmantosim gandrīz 100% visu šķeldu, ko mēs, kas otra projekta ietvaros, tiks novirzīta enerģijas ražošanai. Principā pārpalikums varētu būt tikai kāds 1%. Lietojot dārgo gāzi un viņu vienkārši dedzinot un ražojot tādā veidā siltumu, mēs nespējam konkurēt ar mūsu ārzemju kolēģiem. Šāds piemērs veidojot siltumnīcām blakus koģenerācijas stacijas būtu veids, kā dārzu audzēšanas nozare Latvijā varētu veiksmīgāk attīstīties, jo šobrīd gadā vidēji 50% no dārziņu pašizmaksas veido tieši siltuma izmaksas. Ja pašmāju produkcija cenas ziņā nespēja konkurēt ar importa preci, tad starp vietējiem dārziņu audzētājiem konkurence nepastāv. Mēs Latvijā pārstāvam kooperatīvo sabiedrību Baltijas dārziņi, kurā ir apvienojušies visi lielākie siltumnīcu audzētāji. Un pat sezonas laikā mēs spējam nodrošināt tikai 30% no kopējā nepieciešamā tomātu gurķu apjoma. Tā kā reāli, lai rastos konkurence, ir jāuzbūvē vismaz 20 šādas siltumnīcas. Siltumnīcā strādā 4 cilvēki, taču ražas novākšanas laikā būs nepieciešams vairāk. Plānots, ka pirmā ražas sezona siltumnīcā beigsies novembrī. Šajā laikā tiks stādīti jauni stādi, lai jau nākamgad Latgales tomātu ražu varētu piedāvāt krietni ātrāk.